doties. Nu šeit jau, ko šitas nozīmē? Šitai jau kaut kas ir noticis, vai? Jā. Te viņi ceļi izveidojuši, jā. Bet tas ir atvests dolomīts, vai ne? Atvests ir. Šitā čupa. Ja viņi smaltina jau. Jau, jā. Nu jā. Nu jā, tad viņi bija pavisam to, tad viņi pievērus atpakaļ te. Jā, jā. Tu biji jau pierakusies pavisam tuvos. Jā, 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 tagad te viņi ir paplašinājuši to lietu. Jā, to viņi ņēmuši vērā pavērā. Bet nu tā puse joprojām ir pat tuvu. Jā. Arī pēc vadošajām līnijām. Uz bērnu tā, ka norakums stāv uz robežu, 10 metru ir pārtieši uz robežu. Jā, jā, jā. Līdz ar minimumu viņu to viņš esot kā prasīt. Līdz ar pašu mazāko, vai ne? Jā, jā. Nu, man bija tāds priekšsats, ka tur ir vienkārši aizvests. Tā varētu būt, jā, aizvests. Redz, te viņi ir nomērījuši, jā? Ja? Puļķi iesprauduši. Jā. Un ne centimetru vairāk viņi jau atlikuši. Jā. Mm.